Diemžēl pavasaris nevienmēr nāk tikai ar sauli un tādu patiesu prieku, bet bieži vien arī ar sāsinājumiem uz dažādām alerģijām. Par pavasara alerģijām un to ārstēšanu mūsu nākamajā sižetā. Katru gadu arvien vairāk bērnu cieš no alerģijām. Kāpēc tā notiek? Tie faktori, dēļ kā tas notiek, visdrīzāk ir saistīts ar mūsu apkārtējo vidi, kurā mēs dzīvojam, gaisa piesārņojums, protams, arī pārtika, ko mēs ēdam, un nedaudz arī gēni. Taču kāpēc tieši pavasarī sāsinās alerģijas simptomi? Visbiežākie ziedputekšņi Latvijā, kas mums varētu traucēt, ir, protams, bērs, alksnis, lazda. Ja? Un šie koki sāk jau ziedēt ļoti, ļoti agri. Un jāatcerās, ka ziedputekšņi nav tāda lieta, kas ir tikai Latvijā. Viņi, protams, atceļot var arī no citām Eiropas valstīm. Un ir ļoti svarīgi, kādi ir valdošie vēji, kāds ir vispār pavasaris, kā tāds, vai viņš atnāk strauji, vai viņš atnāk ļoti lēni un lietens. Protams, ka ziedputekšņu koncentrācija arī apkārtējā vidē mainās. Vienlaikus ar alerģijām pavasarī bērni biežāk saaugstējas, jo imunitāte pēc ziemas sezonas ir novājināta. Praktiski mēs jau izmantojam tādu visvienkāršāko kā zāļu tējas, medu, ievarījumu. Kad es redzu pirmos simptomus, palielinu tur vitamīnus devu. Un, ja tas kaut kā nepalīdz, protams, mēs zvanam ārstā un bieži vien, ja tas ir saistīts ar kaut kādam elpceļu infekcijām, tad viņš mums rekomendē izmantot inhalātoru. Inhalātors lieliski noder ne tikai elpceļa slimību gadījumos, taču arī astmas un alerģiju gadījumos. Ļoti svarīgi ir atcerēties, ka astmas gadījumos pielietot inhalātoru ir jākonsultēs ar savu ārstu. Inhalācijas mēs veicam tikai ar steriliem šķīdumiem. Ja, tad mēs neinhalējam tējas vai kaut kādus minerālu ūdeņus, tikai mitrinošos vai kaut kādus ēteriskās eļas. Elpceļos mēs inhalējam tikai to, ko ir atļāvis ģimenes ārsts vai speciālists. Inhalators nevar pateikt, ka ļoti kluss, bet cik tā ir tā mašīna? Tad viņi nebaidās no tā, viņi tā kā rūc. Kā mums visiem zināms, ka automašīna izdod skaņu, līdz ar to tas ir ļoti labs veids, kā novērst bērnu uzmanību no bailēm, lietojot šo inhalatoru. Neskatoties no inhalatora izpildījuma formas un izmēra, vecākiem nevajadzētu uztraukties, ka viņš neveiks šo darbu pietiekami kvalitatīvi. Ar inhalāciju palīdzību mēs mēģinām mazināt šo te iekaisumu elpceļos, šo te tūsku elpceļos. Mēs mēģinām ātri atvērt elpceļus, ja tas ir vajadzīgs. Ja? Un, ja vajag, tad arī lietojam zāles, kas tātad šo te tūsku mazina un mazina klepus, šos te, varētu teikt, simptomus. Mēs varam samainīt masku pret lielāku uzgalvu paņemt. Forši, ka mēs varam lietot visiem bērniem, jo izmēri atļauj gan arī mums pieaugušajiem. Protams, ka inhalācijas ir tādā ziņā ērtāk lietot nekā sīrupus, ja, jo, protams, mēs iedarbojamies uzreiz, mums zālītes nonāk tieši tur, kur viņām ir jānonāk, mūsu problēma orgānos. Un galvenais jautājums, kas uztrauc vecākus, vai alerģija bērniem mēdz arī ar laiku pāriet? Vienīgais veids, kā mēs alerģiju varētu nomierināt, ir ar šo te alergēnu specifisko imunterapiju, jo ātrāk sākam, un Latvijā mēs to darām no aptuveni 6 gadu vecuma, jo ir labākas prognozes.